Ziemassvētki, tas ir kopā sanākšanas laiks. Puzuri no Krimuldas, spieķi no Siguldas, lapas no Lēdurgas, zemenes no Mālpils un kaķīšu lukturi no Inčukalna. Šajā adventas laikā Siguldas pilī sanāca kopā lieli un mazi novadnieki un radīja šo skaisto novada egli. Mums kopā sanāk, mums kopā izdodas. Lai skaisti Ziemassvētki mūsu lielajā novada ģimenē.